Pēc pusotra mēneša maija sākumā spēkā stāsies jauni spēles noteikumi, kā mājasaimniecības, kas pašas saražo enerģiju, to varēs nodot sadales tiklā un kā par to maksās. Tā būs pāreja no neto uzskaites uz neto norēķinu sistēmu. Ar ko jaunā kārtība būs izdevīga mājasaimniecībām vai valstī, arī par atbalsta programmām saules paneļu uzstādīšanai un elektroauto iegādē, kā arī citām nozares aktualitātēm uz interviju esam šorīt aicinājuši klimata un enerģētikas ministru Kasparu Melni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, principā jau diena garāk par nakti kļūst, par ko mēs stāstam jau otro dienu patīkami, atkal gaismas kļūst vairāk, arī saulītes spīdēs, noteikti ilgāk un spožāk, vairāk elektroenerģijas tiks ģenerēts, kas noteikti nav mazsvarīgi mikroģenerācijā ļoti daudziem, kas nodarbojas ar šo, kas ir uzlikuši paneļus, ar to arī mēs gribētu sākt. Mēs runājam ar jums vēl janvārī pirms ministra kabineta sēdes, kurā bija jālemj par neto norēķinu sistēmas noteikumiem, ja es pareizi saprotu, tad nebūs visu, nu, tā teikt, mājās mikroģenerācijā saražotu enerģiju nodot sadales tīklā un 100% pēc tam paņemt atpakaļ, bet izstāstīt lūdzu to galveno pa punktiem versiju. Kas tad īsti mainās šogad saules paneļu lietotājiem? Nu, es gribētu teikt to, ka mēs jau ražojam ļoti daudz mikroģenerācijas stācijas. Marta mēnesis ir ļoti saulēns un labvēlīgs, līdz ar to mēs tiešām jau saražojam pietiekam apjomām. Bet man liekas, viena maisamnīca ir jau 600-700 kilovatiem. Ja mēs runam par 11 kilovatu uzstādīto, tad jāsaka liels paldies maisamnīcību lielajiem pieprasījumam par stācijām. Par pieteikumu apjomu, jo mums ir pat tādā ziņā zināms izaicinājums tikt ar tiem galām, mums ir vairāk nekā 90 pieteikumu, jo vēl līdz aprīļa beigām var paspēt pieslēgties esošajā sistēmā un cilvēku aktīvi to izmanto, kas ir liels prieks un tādā ziņā gandarījums. Un jaunā sistēma mēs esam ņēmuši vērā tiešām tos ieteikumus un gāja arī no sabiedrības. Pirmkārt, var uzstādīt lielāku jaudu, ne tikai 11 kW, bet pat līdz 1 MW. Un kas ir būtiski, var uzstādīt, tā kā bija runa kaut kā, nu, nezinu, lauka īpašumā vai vasarnīcā, un tad patērēt elektroniņu dzīvoklī vai vairākos savos īpašumos. Šeit mēs gājām arī ar tādu vairāk, ka tur arī var pieteikties uzņēmēji. Es saprotu, ka lieliem uzņēmējiem, lieliem patērētājiem tas varbūt daudz nerisinās, bet toties mazajiem vidējiem uzņēmējiem tā ir iespēja samazināt savus elektrības rēķinus, jo mēs atceramies, vēl bija tā situācija, ka diemžēl bija uzņēmējiem noslēgt ilgtermiņa līgumu ar diezgan augstām elektrības cenām, un tā ir iespēja, kā samazināt savus rēķinus, elektrības un kaut ko ietaupīt tagad, lai būtu mazāki izdevumi un varētu labāk arī ražošanas. Nu, tas skaidrs, ka tā ir svētīgs papildinājums enerģijas, varbūt arī lētākai porcijas radīšanai, bet kas tad īsti izmainās ar māju? Tad šī neto uzskaits, neto norēķina sistēma, vai tas nozīmē tiešām, ka visiem, kas šobrīd ir šajā esošajā sistēmā, jau ar māju būs Nu, tikai tie 20% iespējams nodot, vai tur tas 5 gadu termiņš, kāda te nosacība liek? Tad pirmā tieks ir uzstādījuši tagad un paspējas uzstādīt līdz maijam. Tiem līdz 2029. Gada februārim viņiem ir esošie spēles noteikumi. Visi skaidrs, tā arī pie esošās sistēmas tu uzkrāji, atdod tīklā, ņem atpakaļ. Tik līdz 2. Maijā es uzliek saules paneļus, man jau ir cita noteikuma? Jā. Līdz ar to tāpēc arī aicinām tie, kas vēlās vēl var paspēt uzstādīt esošajā sistēmā. Tie, kas ir esošajā sistēmā, viņiem arī būs iespēja arī pāriet uz jauno sistēmu. Iespējams, viņiem vēlās uzlikt vairāk lielāku jaudu nekā 11 kW. Un to pieļaus jaunā sistēma? Jā, jaunā sistēma to pieļaus, ka no vecās var pāriet arī uz jauno. Lielākā starpība tiešām tā, ka var uzstādīt, tā kā es minēju, saules paneļus vasarnīcā, lauka īpašumā, tad patērēt vairākos savos īpašumos. Turpat vienīgā tāda niens, ka jābūt pie viena eroku tirgotāja, tie ir sistemātiski, lai vieglāk to būtu administrēt. Un otrs lielais ir tas, ka palienām jaudu, jo cilvēki kādam bija pa maz, kādam vajadzēja lielākas tās jaudas, tas ir tie divi lielie. Precīzi, protams, ir tā niens, ka mēs runājam, ka saules paneļi vairāk aiziet pie tā viņa pamata būtības ir pašpatēriņam. Līdz ar to, jā, jaunajā sistēmā, tāpēc mēs gājam pretīm, ka var vairākos īpašumus, bet ar tev arī viņi jāpatērē momentāli. Skaidrs, bet nebūs bums tagad pārliek liels ar to, ka līdz aprīļa beigām vēl tagad no vecajā sistēmā, kas grib palikt, nu tad vajag uzraut tagad tos paneļus ātros. Es atklāt ceru uz to. Nu, es ļoti atbalstu cilvēkus, tiešām tā ir ekonomiski izdevīgi, tas mums ļauj katram ietaupīt, tas ir tikai par no savas puses, mēs būsim gatavi tādiem izaicinājumiem, jo man liekas, tas mūsu smēks, ar ko arī mēs nodarbojamies, lai būtu vairāk mums tās lētās elektrības, lai vairāk iedzīvotāji varētu ietaupīt. Tā ir tā iespēja, tāpēc mēs rejam, stāstam, ka vēl ir iespēja. Un tie, kas uzstādīs tagad, viņam arī būs iespēja pēc tam pārslēgties uz jauno sistēmu, ja būs vēl. Arī runājot ar cilvēkiem, tas viens no tiem svarīgākajiem ir tiešām pašreiz ir ļoti labas izdevīgas saules paneļu cenu piedāvājumu. Noteikti saku paaicinu, paskatīties mūsu mājaslapu, apskatīties, ir vairāk nekā 20 populārākie. Nu, ja mēs runājam tādos ciparos, nu, ja vasarā pagājušo tas piedāvājums bija kaut kur ap 12 000, mēs runājam par 11 kilovatiem, 12 000.
Nu, tad tagad es zinu kolēģus, kas uzstādīja pa 4000. Nu, tas ir būtisks. Jā, un tāpēc es saku tiešām aicinu izvērtēt, skatieties, jo ir iespēja ietaupīt un samazināt savus rēķinus. Šajā sakarā, protams, vēl viens ļoti bieži piesaukts un arī labprāt cilvēku izmantots valsts atbalsts ir elektroauto iegādei. Kā pat laban tiešām sokas ar šī iedzīvināšanu un kāds ir nu, tas tālākais plāns elektroauto atbalstam? Elektroauto atbalsts ir esošā sistēma, kur mēs skatāmies. Nu, mēs, protams, gribētu lielāku to interesi. Tādā ziņā mēs tagad pašreiz strādājam, pārskatām tos noteikumus, kā mēs varam uzlabot. No savas puses mēs skatāmies, ka iespējams jāpan lielāks atbalsts ir tīri varbūt hibrīdauto, jo skaidrs, ka elektroauto nav risinājums visiem. Un tas varētu varbūt koncentrēties tādu nu, lielpilsētas piepilsēt, bet lauku iedzīvotājiem skaidrs, ka elektroauto neatrisinās iespējams problēmas. Līdz ar to mēs skatāmies uz hibrīdauto, iespējams palielināt atbalstu, lai motivētu cilvēkus varbūt izvēlēties hibrīdauto. Tā ir iespējamība vai ir konkrēts plāns? Mēs pašreiz diskutējam izstrādāt jauno programmu, mēs gribam pārskatīt, jāsaprot, kādas ir atbalsta likmes, varbūt kā vai palielināt, un arī jāsaprot, kāda vispār ir iedzīvotāja, nu vēlme, jāsaprot, jo mums jau tās programmas mēs varam darīt radīt daudz un dažādi, bet mums jau vajag, vai iedzīvotājiem ir tā, es teiktu, iniciatīva, un viņi tur saskata tās iespējas. Nu, par hibrīdauto, teiksim, diezgan daudz saskata iespējas, ka tas ir viņu risinājums gan uz nobraukuma attālumiem, gan arī uz efektivitāti tiešām, bet kad ir tas jaunais atbalsta periods, par kuru šobrīd runa? Tas būtu nākamā gada? Nē, tas ir gada otrā pusē, mēs skatāmies pie tās programmas. Jautājums, protams, ka ir tā saskaņošana, bet mēs ceram uz gada otro pusi, ka jau varētu palaist to programmu un iztaisīt, jo arī, nu, automobīļu sektors ir viens no tādiem izaicinājumiem, ja mēs runājam par emisiju samazināšanu, ir, nu, tiešām auto sektors mums ir ļoti vidējais auto ir ļoti cienījamā vecumā, varētu teikt, nu, kaut kā ir jāmēģina palīdzēt iedzīvotājiem, tīri atjaunināt autoparku, iet uz priekšu, un mēs arī saprotam, ka elektroauto nepalīdzēs visiem, tāpēc mēs ejam pretīm varbūt hibrīda auto skatāmies. Varētu būt lielākas tās summas arī vai vienkārši paplašināt spektru hibrīda auto likt klāt, varbūt uzņēmējus likt klāt un tā. Uzņēmējiem arī būs klāt, ir atsevišķi programma šo gan būs gan uzņēmējiem, gan pašvaldībām. To mēs arī jau plānojam tuvākā laikā palaist. Te no savas puses mēs skatāmies, ka ja mēs taisam programmu vaļā, tad viņai jābūt jēgpilnai. Tad mēs vēlamies, lai uzņēmēji, kas tiešām ar tām mašīnām arī brauc, visu cīņu, lai nav tā, ka nopērk vadītājs atbrauc un darba, ir varbūt vairāk tādiem komerci transportiem, busiņiem mēs skatāmies uz pārvadājumiem, kur ir lielie nobraukumi, kur braukā pa pilsētām un kur ir tas lielais, es teiktu, tāds efekts tam liederīgumam ir. Līdz ar to mēs arī skatāmies to, kā paplašināt, nu, pamazītēm, es teiktu, nu, ejam uz to zaļo virzienu ar tām zaļām iespējām, kādas mums ir, mēs mēģinām maksimāli daudz iedzīvināt, lai iedzīvotājiem un uzņēmējiem ļaut gan iekonomēt, gan dzīvot zaļāk. Ja mēs skatāmies uz vēl vienu aspektu, kas ir uzkrātās vai saražotās enerģijas uzkrāšana, teiksim tā, baterijas, vai arī tām ir kāds atbalsts, vai tur kaut kādas izmaiņas ir paredzamas, vai nu attiecīgi saražojam, dodam sadales tīklā, ņemam atpakaļ viss kā iepriekš un nojam uz brītiņu. Precīzi arī tas ļoti labs papildinājums, tāpēc, ka mēs pie jaunās sistēmas skatāmies jaunā atbalsta saules paneļiem, būs arī papildus atbalsts baterijām. Līdz ar to mēs skatāmies pie tās, ka būs var saražot, ņemot vērā, ka tīklā varbūt kādam nespējas visu patērēt. Nu, pa dienu, līdz ar to mēs piedāvāsim arī atbalstu baterijām uztādīt ar tā doma, ka pa dienu tu ražo un pa nakti patērēt. No kur laika šis plānots? Šis arī pašreiz ir tādā jau apspriešanās. Mēs plānojam arī uz gadu otro pusi un tuvākā laikā to programmu palaist iedzīvināt. Un tur jāsaprot arī, kāds būs iedzīvotāji atbalsts, pieprasījums, un tad skatāmies, vai iespējams varbūt. Mēs jau ceram, ka tas pieprasījums varbūt būs lielāks nekā mūsu finansējums, tad mēs meklēsim vairāk risinājumu, bet līdz ar to tā ir iespēja. Es teiktu, ka noteikti katram pašam jāpārskata savas iespējas, tāpat kā aicinu katram pašam pārskatīt savus elektrības rēķinus laiku pa laikam pasekot, jo cenas mainās. Sapcīt, ja mēs runājam par elektrības cenām, ļoti labi pieminējāties, tad par S-Link 2, par savienojuma bojātās daļas remontdarbiem domājot, arī janvārī šim pieskārāmies gada sākumā ļoti aktuāls temats bija par to, kā tas ietekmē un vai ietekmē elektrības cenas, kā pašlaik izskatās, cik tas daudz ir izdarīts, salabots un vai tam ir ietekme. Joprojām arī uz biržā pārkuma elektrību. Tas bija viens no tiem galvenajiem iemesliem, ko mēs arī aizbraucām. Bijām Igaunijā vizītē pie Igauņu ministru pārunāt uz vietas, kāda ir tā situācija ar S-Link 2. Redzot elektrības cenas pašreiz, tas nav ietekmējis. Es pat teiktu, pat savā ziņā ir nospēlējis mums par labu, jo mēs skatāmies, bija brīži, kad elektrības cenas pie mums bija laitāks nekā Somijā. Līdz ar to turpat bija savi plusi. Pārrunājot arī ar ministru, mēs sapratām esošajā situācijā, ka, diemžēl, tā situācija nav tik vienkārši, kā sākuma likās, jo tas bojājums ir savā ziņā ļoti augstā kāpu zonā, un tīri viņi plāno ne tikai viņu esošo vadu savienojumu savienot, bet, diemžēl, viņi plāno pārkonstruēt blakus
jaunu trasi, lai vienkārši tas vairāk neatkārtotos. Un tādā ziņā ļoti labi runāt ar igaņu kolēģiem, viņi teica, ka viņi mācās arī no kļūdām, viņi saka, ka mēs saprotām, tāpēc mēs gribam uzprojektēt jaunu. Un tas viņiem prasīs vairāk laika, nekā bija plānots sākotnēji. Un mēs runājam, ka viņš nu, kaut kāds septembra sākumus, augustu beigas, viņi cer, ka jau būs pabeigts, un tur jau tie darbi iet. Pārunāt arī par citiem izaicinājumiem, nu, gāzes vats, kas ir Igaunijas, Somijas, viņš jau būs aprīļa beigās, jau plānojās būt, jau būs pilnībā darba kārtībā. Kā reiz, kad mēs bijām, jau gāzes vats bija atpakaļ atvilkt savā sākotnējā trasē jūrā, un bojātais posms jau izņemts ārā, līdz ar to viņam teiks tā, nu finiša taisnē ar darbiem, jo skaidrs, ka tas tad aprīļa beigās būs. Un skatoties, kas ir galvenais kopējiem elektrības cenām, tad ietim, ka mē, nav bijusi. Un tas arī dot tādu labu signālu pie tā, ka, ja mēs runājam par nākošā gada atslēgšanos iespējams no Brela, ka pašreiz tie starpsavienojumi nespēlē tik lielu lomu uz elektrības cenām, jo tas tirgus nav noreģies, ka cenas būtu ļoti augstas uzlaikušas. Nu, viens tāds piemērs, ko mēs droši vien no Igauņiem varam mācīties, ir šī te vēja parku attīstība. Vai ir jākaut tādas idejas, ko mēs no kaimiņu taktikas varam aizņemties? Nu, tas ir milzīgs izaicinājums. Mums kā ministrija mēs darām, es teiktu, visu iespējamo, jo generējušās jaudas ir pamatā visam. Ja mēs gribam Latvijā lētu pieejamu elektrību, tad mums vajag tās generējušās jaudas. No savas puses mēs ļoti aktīvi strādājam, pirmkārt, lai tiktu galā ar esošo izaicinājumu, kas mums ir rezervēts 6000 megavatu, kas, diemžēl, dzīvēs priekš neiet. Tur mums nāksim tuvāko nu, divu mēnešu laikā ar konkrētu risinājumu, kas ir saskaņots gan ar investoriem, gan ar atbildīgiem iestādēm. Bet kas iet tiešām, kas iet uz priekšu, kas iet dzīvē uz priekšu, kas ir sabūvēts, uzbūvēts, cik ir teritorijas jau vai rezervētas vai uzlikts šie attiecīgi ģeneratori. Nu, gribas to taustāmo ainu saprast. Ir tas progress tāds, kādam tam būtu jābūt šobrīd pēc valsts atbalsta? Precīzi, tur jau tā lieta, ka nav. Tāpēc arī mēs ķeramies un pie tā arī mēģinam sakārtot. Es gribētu teikt, ka tuvāko nu, 2-3 mēnešu laikā mēs nāksim jau konkrētu risinājumu, jau konkrētiem redzam, jo viens no lielākiem izaicinājumiem tāds arī ir. Mums ir 6000 rezervēti, kas sēž uz jaudām, bet reāli dzīvē mēs neredzam tos projektus īstenošanas. Jā, mums ir projekti, kas ir gatavi būvēt, tā kā, nu, saruna līmenis, ka mēs esam gatavi rakt lāpstu, ir projekti, kuriem ir iesākti IVN, kam ir IVN iet uz beigu pusi, bet realitātē nav tā, ka tie projekti tiešām mēs redzam, ka būtu būvniecība aktīva. Bet kas kavē to procesu? Ir dažādi aspekti, pirmā ir rezervētā jauda, otra lieta, ko mēs runājam, tiešām ir arī mēs nāksim ar tīri sakārtotību, jo tas pats process, kamēr tu tiec no idejas līdz būvniecībai, ir diezgan garš un ir daudz izaicinājumu. Ir arī tādas zināmas absurdas lietas, kad projekts ir gatavs būvniecība, bet beigās sanāk, ka viedrība apsūdz pašvaldību detālu plānojumu un viss ir apstājās vienkārši tāpēc, ka viņiem ir tiesāšanās. Un investors saka, nu, ko es varu darīt, tāpēc tagad man 3 gadi jāgaida, kamēr biedrība iztiesāsies ar pašvaldību un kā viņš pēc tam vēlēsies būvēt savu projektu, mēs nezinām. Ir daudz nienas, kurus mēs vēlamies sakārtot. Vai man nacionālais uzņēmums, Latvijas vēja parki, no Latvijas valsts meži, Latvijas energo, liekas tas know-how, ja latviski sakot vai angliski, tā zināšanas pieredze, ir nu, it kā maksimālai vajadzētu būt jomā. Un tad kāpēc tad šajā jomā tiešām ir buksēšana? Jā, arī tur neiet tik rait kā vēlētos, bet tur ir, kā, nu, tur, Pat, ja tas ir nacionālais, tāpat tur ir ietekme uz vidu izvērtējumus, kas prasa savu zināmu laiku, tāpat tur ir sabiedriskās apspriešanas, kur arī mēs saprotam, būsim atklāti, ka ne jau visur tos projektus varēs sabūvēt, tāpēc, ka ne visur arī sabiedrība viņus vēlas redzēt. Un tā ir, līdz ar to tur mēs strādājam pie komforta maksājuma, kas jau būs tieši maksājums vērts uz vietējo kopienu, kas ir apkārt vēja turbinē, kur vajadzētu būt tā kā jau tas tiešām ieguldījums vietējos infrastruktūros ceļos, kas ir nu, izjūt to vēja turbīnu ikdienā. Un tas arī tāpēc, ka tur tāds izaicinājums, daudz tās mazās lietas ir jāsakārto, un es ļoti ceru, ka pēc 3-4 mēnešiem mēs jau runāt par konkrētu apjomu, kad būs konkrēti gatavi būvēt un vēlās būvēt. Jo, ja mēs vēlamies redzēt lētas elektroenerģijas cenas nākotnē, tā ir lielākais mūsu izaicinājums. Jo, skatoties uz Lietuvu-Igauniju, būsim atklāti, mēs atpaliekam šajā jautājumā. Diemžēl. Jūs apcītu pieminējāt vēl par elektrības cenām jau nedaudz parunājām, par Brela loku pieminējāt vēl īsi pabeidzot mūsu interviju. 11 mēneši jau, mazāk nekā 11 mēneši palikuši, lai tas tiešām process tiktu pabeigts un noslēgts. Tur ir vēl kaut kāda tehnoloģiska sarežģījuma vai atliek tikai simboliski nospiest pogu vai kādā fāzē tie darbi šobrīd ir izdarīti? Es gribētu teikt, ka darbi ir finiša taisnē, mēs zinām termiņu. Kā taisnē varbūt arī ļoti gara. Nē, mums ir speciāli noteikti tā, ka vairāk tādas mācības, arī vakar bija rīkotas mācības, kur bija kopā gan piedēļ, gan augstsprieguma tīkli, sadales tīkli, Latvijas Energo Connexus, kur mēs visi apzinājāmies, kādā mēs esam stadijā, kas ir darbi, kas ir tādi izaicinājumi, kas ir ne tikai Latvijā, bet ir Lietuvā un Igaunijā, kas ir tie, kas mums varētu
sagaidīt nākotnē tuvākajā un arī, protams, izspēlēt modeļi, kā būtu, ja mūs atslēgtu no ātrāk nekā 11 mēnešu, un kad tie varētu būt un kāda ir tā rīkošanās modeļa. Un tas ir ļoti būtiski, ka visas iesaistītās puses apzinās to, saprot, kāda ir viņa loma, kā viņa dara, kas ir svarīgi, arī zina, ko darīs citas uzņēmēji. Un tas ir ļoti svarīgi. Līdz ar to ir joprojām laika grafiks ar, es teiktu, tādiem izaicinošiem darbiem, kas jāpaspēj. Kaut vai tas pats sinhronis kompensators vēl jāuzstāda līdz gada beigām. Lietuvā ir jāuzstāda visi trīs līdz arī līdz gada beigām. Nu, tas grafiks ir, teiktu, saspringts. Būs? Protams, ka būs. Labi. Ja tā arī paliksim šobrīd. Paldies, ka atnācāt. Paldies, veiksmi darbos.